Ierīcē, kam bija jādod atbildes uz virkni fiziķu uzdoto jautājumu, ar saviem atklājumiem ir ne tikai sniegusi atbildes, bet arī radījusi daudzus papildu jautājumus. Piemēram, kāda ir Higgsa bozona, jeb tā dēvētās dievišķās daļiņas loma lielajā sprādzienā, kā arī kāda ir šīs elementāra daļiņas loma visuma evolūcijā. Jau pašlaik ir skaidrs, ka esošajām Eiropas kodolpētījuma centri jeb CERN tehnoloģijām atbildes atrast nav iespējams, jo ir nepieciešams lielāks enerģijas daudzums. Lai risinātu šo situāciju, pašlaik aktīvi notiek dažādi pētījumi, un viens no reālākajiem scenārijiem ir jauna paātrinātāja izveide. Tā garums plānots vairāk nekā 90 km, un mērķis ir viens – iegūt lielāku daļiņu sadursmju spēku. Jo augstāku enerģijas blīvumu jūs varat radīt tajā punktā, jo masīvākas daļiņas jūs varat radīt. Un tas, ko mēs šobrīd varam radīt, ir šie top kvarki, bet ja kaut kur ārpus mūsu standarta modeļa fizikas ir vēl masīvāks un masīvāks un masīvāks daļiņas, kas dažas no dažās teorijās spētu skaidrot, piemēram, tumšo matēriju, tad šobrīd mēs viņus nespējam sasniegt, jo mums nepietiek šo sadursmes enerģijas. Tas, ko mēs gribam izdarīt ar vēl augstāku sadursmes enerģiju, ir spēt sasniegt to mirkli, kur mēs spējam manifestēt šīs vēl augstākas masas daļiņas, kas te varētu skaidrot dažādas fizikas fenomenus, kas mēs līdz šim mēs zinām, ka eksistē, bet nespējam izskaidrot. Pašlaik CERN ir mājvieta un laboratorija ne tikai zinātniekiem no Latvijas, bet arī vairāk nekā 17 tūkstošiem zinātnieku no visas pasaules. Vienlaikus CERN līderība tiek pārbaudīta no dienas uz dienu, lielāko konkurenci izrādot Ķīnai un ASV. Un šis bija arī liels akcents nulekā notikušajās CERN 70. Jubilejas svinībās. CERN ir kļuvis par starptautisku platformu, jo tas apvienoja Eiropu. Šodien šis lēmums spēlē izšķirīgu lomu, jo mēs sacenšamies ar milžiem. Par saviem paātrinātāju plāniem jau paziņojusi Ķīna, kur arī vēlas būvēt 100 km lielu cilpu, lai pārbaudītu CERN līderību. Es esmu lepna, ka esam varējuši piedalīties pētījumu finansēšanā nākotnes daļiņu paātrinātājam. Plānotais hadronu paātrinātājs būs ne tikai iespaidīga inženieru būve, bet arī tā izmaksas pašlaik plānotas ap 16 miljārdiem eiro. Bet zinātnieki šeit nevienu vienreiz mums atgādina, ka izmaksas ir nelielas, ja tās salīdzinām ar zināšanām, ko šie eksperimenti var dot pasaulē. Tāpat ļoti nozīmīgs ir pienesums, ko šāda veida projekts dod uzņēmējiem. Pēc 100 km tuneļa izbūves sākumā tur tiks izvietots relatīvi zemes enerģijas paātrinātājs, kur viens pret otru tiks raidīti elektroni un pozitroni, lai mērītu dažādu daļiņu masas, kas savukārt palīdzētu labāk izprast standarta modeli. Otrā kārta būtu paātrinātājs, kur varam satriekt protonus lielā enerģijā. Ja tiks uzsākta paātrinātāja būve un viss noritēs pēc plāna, zinātnieki pirmo fāzi cer sākt 2045. gadā un tā ilgs aptuveni 15 gadus. Pēc tam, sākot no 2070. gada, ir plānots iedarbināt lielās enerģijas paātrinātāju un plānots, ka datu ieguves process otrajā fāzē ilgs aptuveni 25 gadus. Bet vai jaunais paātrinātājs un tā eksperimenti spēj sniegt atbildes uz visiem tik ļoti būtiskiem jautājumiem, proti kā radusies pasaule, šodien atbildēt mēs nevaram, jo eksperimenti vēl tikai gaida savu sākumu.